Šis rīts Latvijā ir mierīgs, gaisa temperatūra vēl pasaglabājas zem, plus 10 grādiem, lielā daļā valstā ir plus 4, plus 7 grādu robežās. Mākoņu daudzums pakāpeniski sāk izklīst, arī vējš ir pierims, un arī dienas laikā vējš lielākoties būs lēns līdz mērens. Diena būs saulaina, mākoņu debesīs būs maz, un gaisa temperatūra lielā daļā valsts būs plus 15, plus 18 grādu robežās, bet vēsāks būs jūras, kā arī līča piekrastē, tur temperatūra vienā plus 12 plus 15 grādiem. Arī Rīgā šodien nokrišņi nav gaidām, gaisa temperatūra pakāpsies līdz plus 18 grādiem, uz vakaru atkal kļūst dzestrāks, bet turpmākajās naktīs atkal jārēķinās, ka zāles virskārtā sagaidīsim arī salnu. Naktī uz piekdienu temperatūra plus 2 plus 8 grādi, dienā valsts lielākajā daļā 15-19, atkal vēsāks būs piekrastē, savukārt sestdien naktī plus 4 plus 10, bet dienā gaisa temperatūra jau vietām pārsniegs arī plus 20 grādus. Un līdz pat nedēļas beigām Latvijā laiks atkal būs sauss un arī mākoņu debesīs būs pavisam.